Otrā pasaules kara beigas atzīmēja gan Rietuma Eiropā, gan Padomju Savienībā. Tomēr visām Eiropas valstīm tā neatnesa gaidīto brīvību. Latvija bija viena no tām. Ar katru gadu Otrā pasaules kara notikumi attālinās, tomēr tā atstātais mantojums joprojām ieņem svarīgu vietu Eiropas kolektīvajā atmiņā un identitātē. Mūsdienās Rietuma Eiropa atceras nacistu okupāciju un holokaustu. Austruma Eiropa atminas gan nacisma, gan komunisma noziegumus. Bet Krievijā joprojām dzīves ir mīts, ka Padomju Savienība ir bijusi tikai uzvarētāji un atbrīvotāji. Arī Latvija vēl šodien izjūt Otrā pasaules kara un tam sekojošās pusgadsimtu ilgās okupācijas radītos fiziskos, materiālos un garīgos zaudējumus. Okupācijas sekas ir arī sabiedrības etniskā sašķeltība un atšķirīgā vēstures izpratne. Divdesmitā gadsimta 30. gadu otrajā pusē Eiropa atkal atradās uz pasaules kara sliekšņa. Versaļas miera līguma un Tautas Savienības kolektīvās drošības sistēma nespēja novērst komunistiskā un nacionālsocialistiskā totalitārismu nostiprināšanos Padomju Savienībā un Vācijā. Nesekmīga bija arī Rietuma demokrātija, Lielbritānijas un Francijas piekoptā Vācijas nomierināšanas politika. Hitlera un Staļina vienošanās 1939. gada 23. augustā mainīja spēku līdzsvaru Eiropā un 1. septembrī ļāva uzsākt Otro pasaules karu. Līdz 1941. gada 22. jūnijam, kad Vācijas uzbrukums PSRS izbeidza gandrīz 2 gadus ilgo abu agresoru draudzību, Vācija iekaroja Rietumpoliju, lielu daļu Rietuma Eiropas un daļu Skandināvijas. Padomju Savienība okupēja Austrumpoliju, Lietuvu, Latviju un Igauniju, kā arī daļu Somijas un Rumānijas. Vācijas ofensīva Rietuma Eiropā un Japānas uzbrukums ASV sekmēja jaunas PSRS, Lielbritānijas un ASV koalīcijas izveidi cīņā pret nacionālsocialistisko Vāciju. Tās sakāve kļuva par galveno uzdevumu karā. Neskatoties uz Latvijas faktiskās suverenitātes zaudēšanu, kara gados tā turpināja pastāvēt de jure kā starptautisko tiesību subjekts. Tās likumīgie pārstāvji bija ārkārtējo pilnvaru nesējs un Latvijas sūtnis Lielbritānijā Kārlis Zariņš un Latvijas sūtnis ASV Alfrēds Bīlmanis. Lai gan Latvijas diplomāti ārzemēs vēlējās sekmēt Rietuma demokrātiju uzvaru karā, viņu mēģinājumi oficiāli pievienoties pretnacistiskajai koalīcijai Padomju Savienības politiskā spiediena dēļ tika noraidīti. Amerikas Savienotās valstis un Lielbritānija nekad neatzina Latvijas pievienošanu PSRS par likumīgu. Tomēr vienlaikus tās neievēroja morāles un taisnīguma principus, bet respektēja PSRS ģeopolitiskās intereses un militāro ieguldījumu cīņā pret nacismu. Ja Rietuma Eiropas iedzīvotāji piedzīvoja tikai vienu nacionālsocialistiskās Vācijas okupāciju, tad citāda situācija izveidojās Austruma Eiropā.
un it īpaši Baltijas valstīs, kas dažu gadu laikā pieredzēja padomju, nacistu un atkal padomju okupācijas nomaiņu. Gada 17. jūnijā ar militāru spēku un draudu palīdzību un rupji pārkāpjot starptautiskās tiesības, Padomju Savienība okupēja Latviju. Okupācijas karaspēka klātbūtnē notika nelikumīgas Saeimas vēlēšanas, kam sekoja Latvijas aneksija PSRS. Исторические победы! Ура! Gada laikā komunistiskais režīms apcietināja, izsūtīja uz Sibīriju un nogalināja vairāk nekā 20 000 Latvijas iedzīvotāju. Vācijas uzbrukums Padomju Savienībai 1941. gada 22. jūnijā izbeidza padomju teroru un daudziem latviešiem deva cerības uz drīzu brīvības atgūšanu. Un karogotajā pilsētā Vācu armija ienāk kā uzvarētāja un atbrīvotāja. Pateicībā un priekā tauta sagaida savus glābējus. Tomēr nacistiskās Vācijas plānos nebija Latvijas neatkarības atjaunošana. Okupētās Baltijas valstis un daļu Baltkrievijas iekļāva Reichskomisariātā Ostland. Austruma reichsministrs Alfreds Rozenbergs līdz ar Austruma ministrijas vadošiem darbiniekiem. Augsto viesi sagaidīja un apsveica Austruma zemes reichskomisārs Lūzi, kā arī citi augstāko vācu iestāžu pārstāvji. Reichskomisariāta sēžu zālē notika apspriede ar ģenerāla galveniem un novada komisāriem, kā arī ar Reichskomisariāta galveniem un nodaļa vadītājiem. Komunistu noziegumos vainoja ebrejus, kas bija nolemti brutālai iznīcināšanai. Nacistu organizētajā un ar vietējo iedzīvotāju līdzdalību īstenotajā holokaustā nogalināja 70 000 Latvijas un 20 000 ārzemju ebreju. Nacistu cietumos un koncentrācijas nometnēs nonāca un gāja bojā arī vairāki tūkstoši citu tautību Latvijas pilsoņu. Sarkanās armijas ofensīva Austrumu frontē 1944. un 45. gadā pārtrauca nacistu okupācijas klātbūtni Latvijā. Tomēr tās faktiskā suverenitāte netika atjaunota. Kaut arī komunisti tāpat kā nacisti dēvēja sevi par atbrīvotājiem, Latvijas valsts un tauta savu brīvību neatguva. Valsts operas un baleta teātris rotāts sanāksmei par godu. Šai sanāksmei CK sekretārs Piedrs Kambērziņš sprauda zemniekiem par uzdevumu palīdzēt sarkanai armijai un tikai ar savu darbu mēs pierādīsim sarkanai armijai un biedram Staļinam pateicību par savu atbrīvošanu.
Atkārtotas padomju okupācijas dēļ pēckara gados nogalināja, izsūtīja vai dažādās padomju soda nometnēs ieslodzīja vairāk nekā 150 000 Latvijas pilsoņu. Otrā pasaules kara laikā vairākums Latvijas iedzīvotāju centās pārdzīvot okupāciju un vēlējās atgūt 1940. gadā zaudēto valstisko neatkarību. To apdraudēja abas Latvijai naidīgās totalitārās lielvaras – PSRS un Vācija. Tautas alkas pēc brīvības apliecināja Latvijas robežsargu izmisīgā pretošanās PSRS agresijai 1940. gada jūnijā. Cildens protests pret savas valsts okupāciju bija vairāku latviešu virsnieku pašnāvības. Cīņā pret komunistisko režīmu aktīvi iesaistījās Latvijas brīvvalstī uzaugusi jaunatne. 1941. gada vasarā nacionālajie partizāni cīnījās pret padomju militārajām vienībām. Nacistu okupācijas laikā uzticību neatkarīgai un demokrātiskai Latvijas republikai pauda profesora Konstantīna Čakstes vadītā Latvijas centrālā padome. 1944. gada martā 188 latviešu sabiedriskie darbinieki parakstīja memorandu par Latvijas faktiskās suverenitātes atjaunošanu. Latvijas brīvības ideja vadīja cīņās kureliešus, leitnanta Rubeņa bataljona karavīrus 1944. gada novembrī Kurzemē. Nacionālo partizānu bruņotā un tautas nevardarbīgā pretošanās atkārtotai padomju okupācijai turpinājās arī pēc Otrā pasaules kara. Latvijas neatkarības idejas aizstāvji pašaizliedzīgi upurējās savas dzimtenes brīvības labā, lai gan pret viņiem vērstie svežzemju spēki bija nesalīdzināmi spēcīgāki. Otrās frontes atklāšana Normandijā 1944. gada 6. jūnijā un PSRS sarkanās armijas ofensīva austrumu frontē iezīmē nacionālsocialistiskā režīma nenovēršamo sakāvi. Tā noslēdzās ar Vācijas vispārējo kapitulāciju 1945. gada 8. maijā. Ja Otrā pasaules kara beigas nacistu okupētās Rietuma Eiropas iedzīvotājiem atnesa brīvību, tad Austruma Eiropa nonāca komunistiskās totalitārās sistēmas varā. Pēckara Nīrnbergas starptautiskais tribunāls izmeklēja nacistu noziegumus un pamatoti sodīja to galvenos vaininiekus. Tomēr nesodīti palika uzvarētāju valstu, vispirms jau PSRS veiktie noziegumi pret cilvēci. Otrais pasaules karš un okupācijas varas nodarīja Latvijai milzīgus fiziskus, materiālus un garīgus zaudējumus un noveda Latvijas tautu tuvu izdzīvošanas robežai. Latviju atstājušie vācbaltieši, padomju un nacistu okupācijas varas apcietinātie, izsūtītie un nogalinātie cilvēki, nacistu holokaustā iznīcinātie ebreji, Padomju Savienības un Vācijas armijās pretlikumīgi mobilizētie un karā kritušie karavīri. Kara beigās uz rietumiem devušies bēgļi bija ievērojama tautas daļa, ko Latvija zaudēja Otrajā pasaules karā.
Latvijai kara beigas nenozīmēja uzvaru un atbrīvošanu, bet gan neatkarības zaudēšanu un viena ļaunuma nomaiņu pret otru. Latvija, Lietuva un Igaunija bija vienīgās Eiropas valstis, kuru suverenitāte pēc Otrā pasaules kara beigām tā arī netika atjaunota. Latvijai Otrais pasaules karš nebeidzās 1945. gada 8. maijā.